Varbūt mēs varam dzīvot kopā, pa īstam. Domā pie manis? Un Kristus nerviem, tavai mammai ar savu ģitāru? Nu, beidz, viņai patīk, kā tu spēlē. Mēs taču varētu dzīvot paši savā dzīvoklī. Jā, jā. Kur mēs dabūtu naudu? Es varētu pārdot savu moci. Vai arī... Jums ir lieli plāni nākotnēji? Piesakieties finanšu konsultācijai. Vēlas var spēlēt vecerīgā uz ielas.